Šobrīd ir 6 no rīta. Mēs atrodamies Hanedas lidostā un pavisam drīz lidosim uz pašiem Japānas ziemeļiem uz Hokaido. Šis rīts iesākās ar burvīgu 40 minūšu pastaigu kopā ar manu bagāžu līdz stacijai, lai vispār nokļūtu līdz lidostai, jo Japānā tāda lieta kā Uber neeksistē. Tā lokācija, kurā es dzīvoju, uz turieni taksi nevar izsaukt. Un autobuss sāk kursēt tikai 6 no rīta, bet man jau lidostā ir jābūt 6. Tādēļ, jā, pateicoties pastaigai, es esmu pilnībā pamodusies. Šodien mēs lidosim ar manu pašu mīļāko aviokompāniju, ar Japan Airlines. Pirmo reizi ar viņiem lidoju pirms 4 gadiem. Jā, starp citu, kādēļ dodos uz Hokaido? Šī ir universitātes izsludināta programma, kurai es pieteicos izturot sīvu konkurenci. Es biju viena no laimīgajām studentēm, kura tika izvēlēta pilnībā apmaksātam ceļojumam uz Hokaido. Šīs programmas mērķis ir promotēt Hokaido, jo salīdzinoši nesen Hokaido bija diezgan postoša zemestrīce un ārzemju turistu skaits ir krāsi samazinājies. Respektīvi parādīt ārzemniekiem, ka uz Hokaido atkal doties ir droši. Hokaido, starp citu, arī atrodas Latvijas pilsētas Rūjienes sadraudzības pilsēta Higashikava. Kopš 2008. gada Rūjiena un Higashikava ir sadraudzības pilsētas. Pirmo reizi saņemu biļeti bez vārda. Mēs esam klāt Hokaido. Tāda sajūta, ka esam atpakaļ Latvijā, jo visapkārt ir sniegs. Un nav īstenībā ļoti augsts, bet ir krietni augstāks nekā Tokijā. Tas ir mūsu noirētais autobuss Skubas universitātes Hokaido Obihiro tūre. Mēs visa grupa šobrīd esam autobusā. Tā ir mūsu gide, kas pavadīs ar mums šīs 2 dienas kopā. Tā ir mana draudzenīte no Hongkongas. Šajā pilsētā cilvēku galvenā nodarbošanās ar lauksaimniecību, līdzīgi kā ar Latviju. Cilvēki galvenokārt audzē kartupeļus un biedus. Mēs šobrīd atrodamies ekoloģiskajā parkā, kur mēs varēsim slidināties lejā pa kalniņu, gluži kā bērnībā, un izmēģināt sniega raftingu. Mazi bērniņi arī. Iespējams, ja mums paveiksies, mēs redzēsim arī lapsiņas un varbūt arī kādu cērvi varēsim redzēt. Jāskatās uzmanīgi. Un šobrīd mēs dodamies pusdienu pārtraukumā. Tas ir Obihiro tradicionālais ēdiens. Tā ir cūgaļa ar rīsiem, miso zupa. Tas ir sojas piens ar dārzenīšiem, tofu. Šobrīd mums ir brīvais laiks. Mēs ejam meklēt kafejnīcas, kurās bez maksas par kuponiem varam nopirkt sev kādu gardumiņu. Es brīnos, kā viņai nav augsts. Es beidzot atradu končas, kurus gribēju nopirkt. Saucās Shiroi Koibito. Un viņas ir ļoti populāras Hokaido. Savu pirmo kuponu jau izmantoju priekš dorayaki. Šis ir īpašs dorayaki ar tokači piena garšu. Dorayaki tā ir tāda, kā tā nav kūciņa, tas nav arī cepums. Tā varbūt ir drīzāk tāda kūciņa kā pankūka saldā un iekšā ir pildījums.
Jūs dzirdat mūziku? Ik pa laikam ejot cauri pilsētai skan dažādas dziesmiņas. Mēs esam nonākuši līdz pašam okeānam. Ir augsts, bet nav tik augsts, lai uzreiz gribētos iet atpakaļ uz mašīnu. Mēs esam nonākuši līdz savai viesnīcai. Parādīšu jums savu numuriņu. Te sākas vannas istaba, principā. Mīlīga vannas istaba ar lielu vannu. Priekš Japānas šī ir liela vanna. Parasti viņi ir principā uz pusi mazāk, un tu viņā sēdi tā saliedz ceļus. Hei! Nogurusi, bet ļoti priecīga Arta. Tas ir slavenais Japāņu pods ar visdažādākajām funkcijām, kuras jūs varat paši iegūlēt un pastudēt. Dodamies tālāk uz istabu. Te vēl ir skapītes. Es jau no skapja izņēmu čīviņas. 2 gultas man vienai pašai. Atkal spogulis. Televizors. Pidžama. Te var mīlīgi pasēdēt. Apskatīsimies, kāds skats pa logu ir. Skaisti. Ui. Un no šejienes izskatās šādi. Pēc 5 minūtēm jābūt lejā uz vakariņām. Labi, dosimies tālāk. Ceļā uz vakariņām ar šādu skaistu skatu. Un te ir tāda ieliņa, kur atrodas šādi mazi izakājas bāri. Izakāja tas ir Japāņu bārs, bet izakājā var arī labi paēst. Šeit ēdīsim šovakar mēs. Komala! Cik mīlīgi! Margarita! Pasūtījām Hokkaido sake.ちょっとボトル見てもいいですか? ちょっと。ありがとうございます. Tāds izskatās šis Hokkaido sake. Lūk. I've never drank that much. Wow! Ipai! Reiku mūs cienā ar šādu te brīnumu. Tas ir kalmārs kopā ar kaut kādu kukaini. Es īsti nesaprotu ar kādu, bet tas kukainis tiek audzēts tumsā. Tā viņš izskatās. Tā ir jūras zāle. Tas būs kalmārs. I guess. Yeah. So, put like a butter on the potato, and after melt, put the squid. That's also squid. Oh wow! That's Hokkaido style. We in Latvia eat potatoes with butter, Yeah, just me like too. that. It's just the same. Yeah, and in Germany as well, right? Gandrīz kā Latvijā, paskatieties. Kartupeļi ar sviestu, bet tur vēl ir kalmārs. Another. Šo zivtiņu sauc you šišamo. said, big- Jā, lielās ir vīriešu dzimtas un mazās ir sieviešu dzimtas zivtiņas. Un šīs zivis ir sastopamas tieši ap Hokkaido teritoriju. Šis dzēriens ir Japāņu sake ar melno tēju un ar minerālu ūdeni. Šis ir jūras ezis Shoyu. ar wasabi. Cena sashimi jeb jēls tuncis. Žāvēts, grilēts lasis ar majonēzi.
Šī ir tā pidžama, ko es atradu viesnīcā. Labi, pamazām jau paliek vēls, jākrāj spēki rītdienai. Rīt būs otrā diena mūsu Hokaido ceļojumam. Paldies liels, ka noskatījāties šo Hokaido ceļojumu pirmo daļu un uz tikšanos otrajā daļā. Čau! Somebody's buying